Re, viss ēters ir te! Biomasas atkritumu pārveidošana ilgtspējīgos bioplastmasas produktos. Tā sauc pētījumu, ko iznojas Rīgas Tehniskā universitāte un kas atzīts par vienu aizvadītā gada nozīmīgākajiem sasniegumiem Latvijas zinātnē. Mūsu zinātniskās grupas pētījums ir saistīts ar dažādu bioproduktu un biomateriālo iegūšanu no lauksaimniecības atkritumiem. Mēs izmantojam salmus, mēs izmantojam eļļas, ja, kuri paliek un lūz lauka vai tiek pagatavoti šeit Latvijā, un šos produktus pārvēršam jaunus inovatīvus materiālus. Viens no materiāliem iegūts izmantojot tādu lauksaimniecības produktu pārpalikumu kā kaņepju stumbrus. Es izmantoju kaņepes stumbrus. Viņi mums sākotnēji šādi, viņi kā lauksaimniecības atkritumi var būt. Ja. Tad mēs viņus samaļam, panākam tā, lai viņi mums ir nanošķiedres, nanolīmenis. Un pēc tam, izmantojot vēl papildus citas pildvielas, kas nāk no papīra ražošanas vai koksnes atlikumiem, tas būtu lignīts un hemicelos, tad mēs varam iegūt atpakaļ tādas vieglas putes. Šo jauno ļoti vieglo materiālu var izmantot siltināšanā vai kā skaņas izolātoru. Tikmēr pētniece Anda Barkāna strādā ar augu eļām. Tās ķīmiski apstrādājot tiek iegūti vidē draudzīgi sveķi. Beigās mēs iegūstam šādas te tintas, kas arī ļoti līdzīgas pašai eļai, kuras iekšā lejam šādos te 3D printeros, kas strādā ar UV gaismas palīdzību. Šobrīd pieejamie 3D printeri lieto komerciālās tintas, kas visas ir uz naftas bāzes. Un viņas ir gan kaitīgas printējot, jo izdalās dažādi tvaiki printēšanas procesā, gan arī vispār ražošana ir kaitīgāka un arī pēc tam šie produkti nesadalās un vispārējais. Mēs mēģināsim šīs komerciālās tintas aizstāt ar bioloģiskajām tintēm. Rīgas Tehniskās universitātes zinātnieki radījuši arī vidē draudzīgu plēvi, ko iespējams izmantot gan ierasto iepirkumu maisiņu vietā, gan citos pārtikas iepakojumos, gan kā materiāls siltumnīcām. Viņi spēj dabā biodegradēties, sadalīties un tādējādi novērš to, ka mums ir atkritumi, kuri paliek uz simtiem tūkstošiem gadi. Tas ir galvenokārt. Šie materiāli ir izveidoti, lai risinātu tādas problēmas kā piesārņojums jūrās, piesārņojums augstnē, mežos un tam līdzīgi. Ja mēs novēršam apkārtējā vidē nedraudzīgu materiālu pielietošanu iepakojumos kaut vai, mēs atrisinām milzīgu problēmu apkārtējās vidas sargāšanas kontekstā. Universitātē stāst, ka par jaunajiem materiāliem jau interesējas Latvijas uzņēmumi, kur iespējams nākotnē būs gatavi uzsākt to rūpniecisku ražošanu. Lūdzu Birziņš, Lauža Dundurs, Latvijas televīzija.